staņiem sarbīt ģenerāls sekretārs. Visi izveidoja pa savu. Un pienāk pie tādu jautājumu pa vēstures komisijas izveidu. Un Kalmieta paskaidro, ka tauta līdz šim jau ir tik aktīvi piedalījusies, ir pati aicināta, aicinājums bija sūtīt savus novērojumus par padomu laiku, par nekārtībām, slepkavībām, noziegumiem un teiksim, nostāju pret tiem cilvēkiem, kas padomu laikā ir iestājušies par Latvijas neatkarību. Esot, viņu paskaidrot, ka šīs vēstures komisijas vēlētāji, esot sēdus rakstnieku savienībā, un tur esot jau daudz ļoti materiālu atsūtīju. Un diez ir ļoti svarīgu materiālu. Un tādēļ lūk jāievēlo atbildīgu personu par vēstures tas sekcijas, toreiz sekcijas vadītāji. Pirmajā rindā klausītojos sēdus Maurīks Pulsons, kas bija uz aizmuguri, tai Benjamina nama zālē skaistā. Un Kalmieta izvirza par vēstures komisijas vadītāju Mauriku Pulsonu. Jau toreiz es zināju, un tas bija zināms, un tas šis nebija nekāds noslēpums, ka viņš jau pats to arī bija godīgi pateicis, ka viņš ir aktīvs ulmaļaiku pagrīdnieks, kas braukājas pa Lielupes upi par saviem jauniem ebreju draugiem. Viņš ar neslēpa, ka ebreju, kuri bijuši vairākumā, tā komeldiem partijā, un lai laivā netiktu klāt politiskā pārvalda ātra, ka var iemest ar svaru bumtu ūdenī tos materiālus. Viņi tur apsprieduši ir pretvotisko to pret Latvijas valsts vērsto darbību, tā tālāk. Bija zināms, ka viņš pirmajā padomu laikā ir bijis iesaukts obligātori kā karadienas tā 9. Reizeknes pulkā un bijis sakaru bataljonu vēlākā Latvijas leģionu kritušā pulkvežu leitnanta operāta laikā polskais vadītājs. Ļoti aktīvs. Izspiegojas vietviešu virsnieks un tā tālāk. Un Kalnieti izvirš šo cilvēku par vadītāju. Zālē viss bija pilnīgi miers. Bet Maurīks Pulsons manā skatījumā bija arī tikpat prātīgs kā citu Latvijas komunistu, no kuriem daļa vai negribēja darboties, katrs savu apsvērumu dēļ. Nu, viņš bija mākslas akadēmijas profesors, atzīmredot, viņš nolēma, ko viņš tur līdīs, es tā atļaujos teikt. Viņu pagātni zinām, un viņš atsakās. Kalnieta nesamūst nemaz un saka, ka tādā gadienā nu mums jāievēlu kāds cits vadītājs vai kādu priekšnieku. Nu, man pa lielu pārsteigumu, es jau biju sācis runāt kongresā un laikam atkodāt to kaut ko nopublicējis. Un pieceļās man pilnīgi nepazīstam cilvēks, Liepājas rajonijā, nevis pilsētas kompartijas atbildības vadītājs. Viņu postenes precīzi nenosaušu aizsardzēs, es viņu pēc tam iepazinos un saku, nu, mēs jau dzirdējām Visvaldu Lāču runu kongresā un viņš tur ir rakstījis. Es domāju, ka Visvalds Lācis varētu būt par to vēstures sekcijas vadību. Kalmieta samuls, atsiemēt ar klusums. Nu, atiedzās. Un uzreiz saka, jā, varam. Nu, bet viņi daudz frontas vadību patreiz jau izvirza. Bērzi. Nenosaucot priekšvārdu. VEF. Nu, VEF jau partijas komiteja divu nedēļu pēc trešā nedēļā pēc tās tautas fronts dibināšanas, protams, bija attiecīgās partijas komitejas un direkcijas vadībā. Es tik varu domāt, es nevaru nosaukt, ka tas varētu būt patriežais sūdums Londonā Indūlas bērziņš, kurš bija aizstāvies ļoti bēdīgu ekonomisko zinātu kandidātu, tā doktoru viņam arī tagad apstiprināja disertāciju, ņemot pa pamatu kaut kādu tur 19.22. vai 15. PSKP kongresu, kur ir norādīts vadlīnijas lauksmēdzību attīstībai arī Latvijā. Redziet, cik varena disertācija. Un arī dabūju šo kandidātu titulu. Nu, izvirzīti bērziņš vārds. Nu, tur cilvēki citi, kas uz vietas. Nu, trešā nav. Nu, tā jābūs. Man jau vēl ir ārkārtīgi lielu balstu vairāk. Ne šo bērziņu. Es vēlreiz uzsveru. Es tik varu domāt, ka tas varēja būt Indūlas bērziņš, jo viņš saistīts. Bija arī un tagad ir diplomācija uzloša. Viņš nevar apvainoties uz mani. Bija. Acīm redzot, es domāju, viss sarunāts tā, ka VEF partijas komiteja atbalsta to kandidātu un nosaucas, ka viņš ir no VEF. Tāds bērziņš nebija, ne domnieks, ne kas. Tālākais šīs netīrības. Nu, beidzās tā sēdes abā noskaņojumā. Es biju arī nesamredu šo politiku vēl,
kā viņi ir, cik viņi ir nejauki un cik viņi ir kādreiz partejiski un neglīti. Es arī visu beigušies, visu visu mājām, kalnietēju pie savu istabu. Viņi bija Mākslinieku savienības sekretāra, ja es pareizi atceros, kas dalīja naudu par tiem. Nē, nē, es tagad nevināšu. Būs diskusijas, jo jūs jau citējāt. Nevajag neko traucēt. Tā bija liela kļūda, es darbojos ļoti pareizi. Zinātiskās konferences, ja viņš zinātiski neļauj traucēt tos, kas ir uzaicināti runāt ar referātu. Ja būs diskusijas, varbūt arī ekstāni, bet tūlīt tad runāsim par to. Nenākiet ar tādiem mākslīm. Netraucējiet arī cits. Arī Žvīgru nevajag traucēt. Žvīgru viņu savu uzskatu un jāciem viņus, ja viņš ir uzaicināt. Klausies tālāk. Es aizēju pie Kalnietes un saku viņai, dzirdiet, nu es esmu ievērēts un tur seifs, kur tad ir tas seifs? Es nebiju sagatavots uz intrigām. Laičkums, ziniet, kā jums nav kauna? Tauti ir atsūtījis. Un šīs atsvēks ir pazīstamē rakstniecei Līcei, ja? Priekšvārds, atsumiem, Anda Līcei, jā. Un viņa dzīvo Jūrmalā, viņa šodien nevarēja ierasties. Bet jums nevajadzētu uzņemties šīs sekcijas vadīt, jo jūs dzīvojat paukus. Redziet, tas izšķirta reizi. Jā. Nu, es biju tā samulis, ka es nevarēju atbūtēt. Nu, bet es saku, nu labi, bet nu, man tā ievēlē, nu kā es tagad piekrītu un kā es attiekšos. Nu labi, ar lielām pūlēm bija tas pūles, jā, pūles jāpieliek, viņi ieļauj man līdzes telefonu. Otra, es paliek Rīgā, nebraucu mājā, otrā dienā līdzēs vēl līdzi saku, ko jūs, laičkums. Es nevar neuzskatu, ka es jau sen saku, ka es gribu iet prom un gribu vairāk rakstīt. Es jums tās atslēgs turīt nāk no vilciena atvedīšu. Atved atslēgs, pēc 3-4 dienām viņš spies dzīvot Rīgā, es saņemies tos uzvārds. Tad ir ļoti svarīgi šeit, saka, viss tas ir jāizpēt, viss tas ir jāuzzināt. Atnāca pazīstam 3-4 vēsturnieki, kad es aizmirstu viņu uzvārds. Ja jums ir 91 gadu, tad es saku, nedomēt, ka jums tas klēro. Ir jābūt. Nu redziet, tā turpnēs.